Airītēs skan vijole, mūzikas instruments, kas brīvbrīžos skanēja arī pulkveža Oskara Kalpa krokās. Mirklis un skaņas jau pavada Mārta Sniegputenes. Saldus novada airītes uz visiem laikiem Latvijas vēsturē ierakstīja 1919. Gada 6. Marts, kad bezsakaru situācijā liktenīgas kļūdas dēļ Kalpaka dzīvi teāprāva lode, viņa un vēl vairāku cīņas biedru. Pērnā gadsimta 20. Gados te sāka veidot piemiņas vietu, vēlāk arī muzeju, kur joprojām kopā sanāk dažādas paudzes, atceras, piemin un pārunā to laiku notikumus. Mēs viennozīmīgi ejam uz attīstību ar tādu saukli Airītes Latvijas neatkarības kara cīņu vieta līdz stāstam, kad Airītes ir latviešu karavīra stāsta vieta. Sākot no 1919. Gada mēs rādām, stāstam, eksponējam latviešu karavīru stāstu līdz pat mūsdienām. Šobrīd jaunā ekspozīcija, kas ir tapšanas stadijā, Kaujas priekšpostenis stāstīs par mūsdienu karavīriem, kas misijās ir pildījuši pienākumus, rūpējoties par drošību pasaulē. Dievs dod mums spēku! Saprašanu, kā pastāvēt par savu zemi, kā rūpēties par to, kā kalpot tam, kurš ir tavs tuvākais, un izpildīt to uzdevumu, to likumu, to vienu bausli, kādu Kristus mums atstājis. Mīliet cits citu, kā es jūs esmu mīlējis. Tas bija Oskara Kalpaka pamats. Raudzīties uz savu zemi un savu tautu, kā savu tuvāko. Lai Dievs svētī, lai Dievs stiprina un uztur. Īstenā un patiesā ticībā patiesības un cīnības ceļā, kas ir Kristus tas kungs, un kurš mūs sauc nekā savādāk, kā par saviem draugiem. Nav lielāks mīlestības par to, ja kāds savu dzīvību atdod par saviem draugiem. Cilvēks pats sevi nepadara par varoni. Par varoni to padara viņa rīcība. Uzdrīkstēšanās uzņemties atbildību brīdī, kad šķiet citi nemaz to nevarētu. Atkāpjoties no Rīgas, Latvijas valsts bija satilpinām vienā vagonā. Latvijas valsts budžets tika pārvadāts vienā koferī vilcienā. Taču tas netraucēja Oskaram Kalpakam tajā brīdī uzņemties, vadīt vēl to brīdi pat neesošo armiju. Un tikai viņa ticībai, viņa spēkam paļāvās tie, kuri patiesi ticēja tam, ka tas ir iespējams. Dziesma! Sek! Bet pirms liktenīgā 6. Marta strateģiski svarīgs bija arī 3. Marts, tad Oskara Kalpaka vadībā Latvijas atsevišķais bataljons 900 karavīru sastāvā uzsāka Latvijas teritorijas atbrīvošanu no boļševikiem. Skrundas pusē jau par tradīciju ir kļuvis šai dienā rīkot pārgājienu Oskaram Kalpakam pa pēdām. Tie ir aptuveni 10 km cauri mežiem ar dažādiem uzdevumiem. Pirmo reizi to izveidošana bija uzticēta pulkveža Oskara Kalpaka profesionālās vidusskolas otrā kursa kadetiem. Atbildība ir, protams, jā, bet arī nav tā, ka tas ir tīri darbs, tas ir arī interesanti, kaut kas interesanta aktivitāte. Tad jūs dalīs divās grupās. Viena grupa dosies pie manis, otra grupa dosies pie mana biedra. Jūsu uzdevums šeit. Iekšā mežā ir nomarķēta trase. Iekšā marķētajā trasē atrodas dažādi militārie priekšmeti. Ekipējums. Kopā ir 14 lietas. Jums būs 3 minūtes, lai piefiksētu visu, ko esat atraduši. Savā starpā jūs nevarat sarunāties, un visu, ko jūs atrodat, varat pierakstīt gan telefonos, gan lociņos. Viss laiks beidzās. Nākētīs šeit. Kas jums ir? Ko jūs atradāt? Sauca pa vienam, ko jūs nofotografējāt un ko jūs redzējāt. Cimts. Jā, viens. Ēdamais trauciņš. Toms. Jā, divi. Toms. Jā, trīs. Matrets. Vest. Veste, jā, četri. Matrets. Pieci. Kāps. Jā, seši. Dzeramā bunģa. Jā. Bašķis, jā, septiņi. Redīšu visus grāmatus, bet tagad pokerīt. Atradāt visus? Jā, 14.
Nē? Pagājušajā gadā arī šo gāju, man ļoti patīk, jo katru gadu nav tie paši uzdevumi, ir kaut kas jauns, un līdz ar to ir interesantāk. Nācies daudz ko uzzināt, piemēram, par kalpaku gaitām no pašiem rudbāžiem, tālāk uz skrundu. Es jaunsardzē piedalos, jo es savu nākotni gribu saistīt ar militāro karjeru, un man ļoti tas patīk, aizrauju, un es gribu būt savas īstas zemes patriots. Šis ir militārs pārgājiens, līdz ar to tie kontrolpunkti viņi ir militarizēti ar militārām iemaņām. Pirmkārt, tās ir kaut kādas karavīru pamudzināšanas. Protams, nevar iztikt bez fiziskiem pārbaudījumiem, bet jā, par cik viņi startē kā komanda, tad arī grupu darbs ir arī pa to ir padomāts. Šis datums viņš ir vēsturisks, līdz ar to mums kā skolai, kā kadetu skolai, tas ir būtiski iet kalpakam pa pēdām. Tā arī saucās šis te pasākums. Un, jā, šādi mēs arī popularizējam to. Un, ja viņi izlasīs trīsreiz grāmatā, viņi to varbūt neatcerēsies. Bet vienreiz izejot, viņi noteikti atcerēsies šo datumu un šo maršrutu. Mēs esam trešā stacija. Šeit ir uzmini, kas es esmu. Ir dots pakāpes. Ir uzzīmētas un ir to nosaukumi. Un ieslēju pareizā sacībā ar visām pakāpēm un to nosaukumiem. Es 7. klasē izvēlējos valsts sacīdzības mācību. Tas man nedaudz ievirzīja militārajā jomā, kā arī sāk iestāties jaunsargos. Un pēc tam tieši jūlijā, kas pabeidzu, jūnijās pabeidzu 9. klasi un jūlijā atvēru šo skolu. Un es domāju, kāpēc gan ne? Sākumā es neticēju, es domāju, kā man paņems no 65 vai cik skolēniem. Tur ir tik liela pretendenta skaits, bet beigās, jā, tik ļoti apmierinā. Pārgājienā kā ierasts devās arī jaunsargi un citi interesenti, bet pirmā kursa kadetiem šī arī bija kā simboliska uzņemšana kadetu rindās, tāpēc uzdevumi atšķīrās. Ir kāds problēmas ziņājiem, kurpējām tik tādā pašā tempā. Pirmajam būs ļoti forši būs, bet, zināt, šī nav satvencība. Ātrāk kā toli! Labi, ne pagaidu, tur es kāpšu. Jau pietrēs? Jau pietrēs, tad ikāp. Jūtās nav. Tev ir vienkārši tikai jāguļ, mēs to. Bet tā es ielekšu! Apsēdies te! Bet kā viņš vēl nūk? Sofī, nē, sēdi, iekšā! Pietrē šādās! Es turu tev trepes! Skaties, es turu tev trepes, es stāvu te patās! Un vienkārši, tu būtu man bārēt! Nē, krit man virsū! Sofijas. Tu var kāpt kājām, iekšā nestojas. Kāpt kājām, iekšā kāju. Turies pie šitās striķīšu, Un sēd žreiz iekšā. Un žreiz sēdies iekšā. Nebaidies, tu neizskatīs ārā. Tu neizskatīs ārā. Atgulēs. Tu reiz lai izsniegt. Opus, es tikai lāki ir. Nē, saņemies! Galam! Vēl! Es negribu būt pēdējā! Vēl! Upa lielam katrs ar saviem kaut kādiem maziem demoniņiem, sāpītēm tiek galā. Kaut kāda nevarēšana vai ko, bet lielākoties komandā var redzēt, ka ir spēks, viens otru pavelk un tā arī viss līdz galam aiziet. Vaļīgāk vajag! Nē, labi! Cik smags tev tas čemadāns? Kaut kur 7 kg. Liku pakāpeniski kāju, un tad roka, tad kāju, tad roka. Un ja bija pa daudz nogrits virpu, tad es parasīju saviem komandas biedriem, kur man palīdzēja. Man jau no agras bērnības saistā armijas lietas, un es ļoti patriotis jau no agras bērnības biju, un, protams, es jebkurā katrā brīdī aizstāvēšu Latviju. 3. marts un vieta, no kuras savulaik kalpaks ar saviem vīriem cēlās pāri Ventai, lai tālāk dotos uz Saldus pusi, izvēlēta par jauno kadetu svinīgā solījuma došanas vietu. Te tiek iesvētīts arī viņu pašu izveidotais standarts, kurā ieliktas kopīgās vērtības. Tēvu un dēlu un svētā gara vārdā
Amen. Jo no agras bērnības sapnis ir būt militārajā jomā. Un vispār sapnis militārajā jomā ir dienēt specvienībā. Kas ir tā jūsu standartā? Ko jūs tur esat iekļaujis? Mums bija izvēle pa krāsu, apmelītas visus. Un tad kopīgi nobalsojām, par cik lielāko dienas daļu pavadam mežā, un tad ejam ar zaļo. Mēs izvēlējāmies Navy Blue krāsu. Tas simbolizē apvienotību, inteliģenci un zelta bārkstis, jo mēs katrs esam kā bārksts. Kas jums bija tās svarīgās lietas, kam solījumā bija jāiet? Tas, kas mums pašiem ir svarīgs un tas, ko mēs uzskatām, kas ir ļoti nepieciešams. Mūsu paši standarti, pēc kā mēs rīkojamies, pildam uzdevumus. Tas pats atbalstīt kursa biedrus, cienīt un godāt apkārtējos. Mūsu pamati. Lai arī 6. martā pulkvedis pāragri zaudēja savu dzīvību, viņš bija līdzis latviešiem noticēt, ka viņiem var būt sava valsts, un to var arī nosargāt pret pārspēku. Ieva Benefelda, Lanspēršavicis, Skrundas televīzija.